Valdis Valters, Rīgas VF meistarkomandas simbols, viens no visu laiku izcilākajiem pasaules basketbolistiem. Valters zvaigzne iemirdzējās 80. Gadu sākumā, kad PSRS izlase triumfēja pasaules meistarsacīkstēs un divas reizes izcīnīja Eiropas zeltu. Ar teicamu piespēli un snaiper dotībām apveltītais latviešu basketbolists 1981. Gadā tika atzīts par Eiropas čempionāta labāko spēlētāju. Valtera kolekcijā nonāca arī pasaules vicečempiona tituls un pa vienai Eiropas sudraba un bronzas medaļai. PSRS izlases 10. Numuru 80. Gados respektēja visā pasaulē. Valters stāvējis klāt pie Latvijas jaunatnes basketbola līgas šūpuļa. Valtera basketbola skolā izaudzinājis nākamās paaudzes labākos spēlētājus. Bijis viens no VF komandas atjaunotājiem. Seko basketbola atzimšanai ar Lat Telekom televīziju.